Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Man māsai tagad piedzim meitiņu. Atķeiz arī, nevaršu tāda rēta paliek, bet nu, bebis superīgs. Harri, es tev palūkšu tagad, varbūt var sarunāt kādu dieniņu, nu, uztaisīt man pārsteigumu manas mazās māsas. Nevis mazās māsas, bet vecāka lielās māsas meitiņu satikt. Vienkārši bebis aug liels un baidos, ka man nepazīst vairāk. Es biju baiga auklīte, tagad ir cita auklīte. Un varbūt man nepazīst vairāk. Nu, tā būs paļu bomba. Nu, es jau tā jau arī. Es esmu mainījusi matu krāsu un es kaut ko citu, ka bebis nepazīst. Nu, tā pietrūks mazās pēles. Sāks rūda. Mazais pupsiks iemācījās staigāt, un es to neredzēju. Es laiku redzēju, kā viņa staigā tā duroties. Tagad viņa viena pats par savu skurstas. Nē, tas ir tik bēdīgi. Man bija dzimšanas diena, gadiņš palika. Es atceros, ka es vēl aizgāju, es viņu vienkārši šitā te, vienkārši guļ. Viņš tā ir guļ. Viņi kaut ko pakustās un tā. Laikās, ak, tu dienas pat tagad, un mato šitā grāvjās un tā jās teitu nos. Šitāds kurkulīts, kas vienkārši klusiņš bija, es seriāls savu skatījos. Visi skatījos un viņi vienkārši gūti gulēja tur tā. Apatīgi bērni, ne jau labi. Nu, vairāk būtu kā desmit. Harri, lūdzu, nu. Uztais man pārsteigam, nu, pieņemsim tādu, ka es sēžu virtuvē. Neko nezinu, jā, un pēkšņi maziņš rupucīt tipiņu turēs. Tu nāk pie manis. Tā būtu man mīļākā dāma. Es apsolos tīrīt, mazgāt grīdas katru dienu, mazgāt traukas kaut kādā. Es varētu daudz lietas izdarīt, ja vien man tu tā uztaisīt pārsteigumu. Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos.